Sveicien skatītāji, esmu atpakaļ tiešraidē Rīga TV 24, redzījums preses klubs. Es esmu Aivis Ceriņš un šodien pie manis preses klubā viesojās producents Andrejs Ēķis, zīmolvede Inese Indrāne, kā arī jurists Aivars Barovkovs. Nu, ko, Inese, man jāpajautāja vēl tevi ir nobeidzot redzījumu pirmo tēmu. Vai tu šobrīd jūties droši? Un ko tu darīsi, ja tu vairs nejūtīsies droši? Ja kaut kas tiešām negribu piesaukt, bet kaut kas sāksies. Zini kā, droši vien baigi jānodalē. Es pati jūtos droši, jo es vienkārši jūtos droši, jo es redzu, ka es kā indivīds, ka es varu kaut kādā veidā darboties ar to, ka man ir kaut kādas pārliecības, nu, ka es varu vienā brīdī. Nu, tur tas nākamais jautājums. Tikko kā es domāju par saviem bērniem, par savu ģimeni, un par savu mammu un opi, un viss manī parādās tie instinkti, sargājošie zvēri instinkti. Jā, es zinu, kur mēs brauksim, ja būs ziepes, ja būs tādas riktīgas ziepes. Jā, es zinu, ko mēs darīsim. Nu, tie ir tāda kalkulācijas par nākotni, bet mēs to esam savā starpā pārrunājuši, kas, man liekas, baigi atšķiras no tiem iepriekšējiem laikiem. Un varbūt arī neatšķiras. Tu drīkst runāt par tām lietām, tāpat kā tu drīkst runāt un izrunāt mantojuma lietas, kas galīgi nav raksturīgas latviešu ģimenēs. Un šobrīd pēdējā laikā es jūtu, ka cilvēki par to runā. Arī par kara briesmām tu vairs neesi tikai nolēmts tam, ka tava rīcība būs palikt šeit un sargāt robežu. Varbūt tas izklausās briesmīgi, bet iespējams, ka es daudz labāk varu palīdzēt tajā laikā esot kaut kur citur. Mm-hmm. Nu, es metu galdā šādu te versiju. Labi. Andrej, kā ar tevi? Vai tu jūties šobrīd droši un vai tu palikt, ja būtu ziepes? Jā, man ir ļoti laba iztēle, un katrā ziņā ģimeņa, nu gan es gribētu dabūt kaut kur momentāli prom. Un mēs pat no 90. Gadiem es vienmēr domāju, ja man bija tāda situācija, kad bija tas apvērsums GKČP, es braucu ārā uz, nu, pār Lietuvas robežu, un es dzirdu visu šito te. Un saprot, tad drausmīgi jucīga sajūta. Vai braukt, nebraukt, kas notiek? Vai tu tiks apakaļ pie ģimenes? Nu, zini, ka kādā laikā daudz tās ģimenes palika. Nu, tu nezini, kas notiek. Un teiksim, tagad tāpat ir tāda kaut kāda, man patīk, ka jūs teicāt par instinktiem, kaut kāda instinkta ir. Mēs uzvēl gribētu kaut ko veikalā jau nopirkt, nu kaut kāds rī. Nu kaut kas ir tāds traks iekšā, nu tajā gaisā, jo tu redzi to Slavjansku, tu redzi, kā tas var notikt, tas jau nav tālu. Faktiski Užgorod ir 300 km laikam no Vīnes vispār, zika tā Eiropa, viss tad maziņu un viss tā. Bet es vēl par to pacifismu un to kara tēmas izstāstīšu vienu stāstu, kas man baigi svarīgi īstu stāstu. Mans vecais tās stāstīja tā, kad viņš bija saņemts ciet, viņš bija politiskais, viņš vests kaut kādā vagonā ar zekiem kopā. Ir bijuši 50 apmēram politiskie un kādi 20 tie kriminālie. Un tur tā situācija bijusi tāda, kad tie kriminālie saka atdodiet lūdzu politiskie visu savus bušlets, tā ir tāda metelīša, nu tāda ar vati. Un tie politiskie saka, mēs esam 50, jūs tikai tik. Un atteikušies. Pēc pusstundas visi politisko metalīši jau bija pie krimināliem. Jautājums, kāpēc? Vienkārši viena atbilde. Viņiem cilvēka dzīvība neko nemaksā. Un tagad tas jautājums, ka tu, nu, ar ko tu sarunāji? Tev jāsarunājas līdzvērtīgi cilvēkiem, kuriem ir vienāda izglītība. Tad, nu, tu vari būt vienāds, bet ir cilvēki, kuriem dzīvības nemaksā. Un par Krieviju, diemžēl, ir šī runa, kad tās lielvaras, viņām cilvēku dzīvība ir mazāka vērtība. Tas teiciens, narežāju tišo, sadzemdēs vēl, teiksim, to runā. Un man vienkārši bail no šīs domāšanas, nu, kas mūsu blakus kaimiņam ir. Un tā cilvēku dzīvība nav vērta neko. Tā kā es, teiksim, bet tāds vidējs satraukums ir. Un faktiski man vairāk gribētu dzirdēt tomēr no mūsu valsts vadītājiem, nu, kādi plāni, ko mēs domājam. Vienkārši man tā gribētu. Labi, paldies. Lielas paldies par šo. Šodien tā otrā tēma arī, par ko ļoti vēlos parunāt. Viņa pat īstenībā, ja mēs skatāmies tādā ziņu topā, un šis raidījums ir par un ap ziņām, un mēs apskatām to aktuālāko, kas notiek pie mums, un ne tikai pie mums, bija ziņa par to, ka Norvēģi pērk latviešu laimus, taburedzi un gutu. Un tad man arī uzreiz pārņēma tāds dīvainas sajūtas. No bienības asociējos, nu, taburedzi un laimi, tas tā kā latviešu brands, latviešu zīmols. Un tagad tu sirdī. Ir tā kaut kāda sentimentālā saikne kaut kāda ar to visu. Varbūt liek. Un es domāju, ka arī ļoti daudziem citiem arī tāda pat saikne ir. Mums būs tā pati piederības sajūta šiem uzņēmumiem. Viņi turpinās ražot. Bet vai būs tā piederības sajūta? Vai nemanīsies šī sajūta, šī saikne? Tas ir latviskais latvietim. Un tā apmēram. Zīmolvede.
Tiešais jautājums ir cilvēkam, jā, tiešām. Tā nauda, viņa jau rīt apkārt un aprit, un, piemēram, tie startupi, ko es runāju, aizēju jaunie zīmoli, kas veidojās Latvijā, viņi jau tās naudiņas dabona, lai uzsāktu to visu no visdažādākajiem kanāliem, legālajiem, cerams, pasaulē. Tas ir nav vairs tāds tabū, kam tad ir tas maks. Manuprāt, galvenais ir, vai tas investors, kas nāk iekšā, vai tas pircējs uzņēmuma, vai viņš atbalsta tās pašas vērtības, kas ir tam uzņēmumam, vai viņš turpina likt iekšā naudu svarīgās lietās, kas te vairo kaut ko labu. Man šķiet, ka tas ir galvenais. Nu, naudu ir un paliek veids, kā augt. Un ja viņš augot, palīdz arī kaut kādām lietām te attīstīties, man šķiet, tam nevajadzētu ietekmēt. Ja tas drastiski mainās un mēs sākam ražot zils bumbiņas melnos papīrīšos bez uzrakstu laimu un bez nekāda pienesuma ne pilsētē, ne valstī, ne cilvēkiem, tad gan es uztrauktos. Bet man šķiet, šis nav tas gadījums. Man šķiet, šeit vienkārši ir, tas ir naudas plūsmas jautājums. Un te ir portāla Delfi raksts par šo, un tad tagad šeit ir vairāk komentāri jau, bet ir milzīga šūmēšanās, ka visu mēs pārdodam. Kāpēc ir tas tāds burbulis, ka mums cilvēki uztraucās, ka mums nav nekā? Un tikko teica, ka kā, nu, tā ir tikai naudas plūs, un būtībā tas viss paliek šeit. Bet kāpēc ir tā šūmēšanās par to, ka visu mēs esam pārdevuši, tas mums nav? Kas mums ir? Tas ir jautājums ļoti bieži, kas tiek uzdots. Kas mums ir? Nu, mani pārliecība ir tāda, ka mums ir mūsu lielākā bagātība ir cilvēki. Reāli, krūti, radoši cilvēku resursi. Es domāju, ka mums vajadzētu paskatīties arī uz Somiem, kuriem ir tieši tāda pati pieeja, ka viņiem katrs tas cilvēku resursi, cilvēku smadzene, cilvēku intuīcija, sirds ir tāds, kā viņu premjerministrs teica, tomāts, kuru mēs laistīsim un kuram dosim visas iespējamās zināšanas, lai viņš radītu vēl un vēl jaunus zīmolus, iespējams, ko pārdotu tālāk un tālāk. Mana pārliecība, ka tā ir Latvijas nākotne, nevis milzīgas industriāls štēles un kaut kas, kur mēs patiesībā nu, būsim godīgi. Mēs varam kaut ko izgudrot un mēs varam kaut ko radīt lielās masās, ražot. Jā. Zinu, nu, labi, pasaule, gribētu dzirdēt arī kungu viedokli par šo. Tā pasaule tik šausmīgi globalizēja. Es atceros LNT laikos, vienreiz domāju, nu, vajadzētu uztaisīt, kā latviešu ražo kaut ko. Un es domāju, varētu Spilvai, es aizgāju pie Spilvas un teicu, klausies, nu, uztaisam, kā jūs to kečupu ražojat. Es nekādā gadījumā, jo faktiski to jau sen, tas brands paliek, jā, bet, to faktiski to kečupu ievēvēt vagonā un tad saliek pa buņžām. Es nerunāju konkrēti par Spilvai, tā filozofiski. Nu, no kur runāt filozofiski, tā ir dzīves patiesība. Piedāju, Andrei, arī, Spilvas piemērs, Spilva, es zinu vēl vienu zīmoli arī, kas ir marinētie gurķi. Kur arī it kā gurķi, tā kā, latviešu gurķi, bet pastāvs iepakojumi, viņi ir auguši Indijā. Kad tā pasaule visa globalizējās, jā, un tagad tas jautājums ir. Tu, protams, ir tāds, angļiem tāds teiciens ir values make followers, jā, tātad vērtības, vairo sakotājs. Tātad, ja šis zīmols izveidos, kā jūs pareiz zīmola vietas teica, tātad sakotājs, tātad, ja tev būs vērtības, tad būs viss kārtībā. Nu, piemēram, man liekas jocīgi, ka tas ar to Aldari noticis. Cik mēs dzirdām, tad bija Aldars lielākais, un pēkšņi mēs dzirdām, ka tur uz Lietuvu kaut kas tur aiziet, aiziet. Nu, ir arī šāda situācija, tad tas būs bēdīgi. A citādāk, vienalga, kam viņš pieder, galvenais, man ļoti piekrīt, ir tās vērtības. Par piederību, kad lai latviešiem kaut kas pieder un tomlīdzīgi, acīm redzot, ir vairāk jāvairo šis uzņēmēja gēns iekšā. Acīmredzot, tas ir kā kurai nācijai. Daudz vēl paralēli uzņēmē gēnu ar slāvisko gēnu. Es ļoti bieži dzirdējis. Nedomāju, bet... Mēs esam ļoti, ļoti daudz vien to dzirdējis. Es domāju, tas varas ešalonās, tas lumpeniskums ir pārāk liels. Jo jebkurš ārzemnieks ar naudu ir investors, jebkurš vietējais cilvēks, latviets vai krievs ar naudu ir blēdis. Tā ir tā ļoti bēdīgā tāda globāla pieeja, kas ir diemžēl, un kuru diemžēl arī palīdz uzturēt mediju. Es piekrītu pilnībā, ka vajadzētu runāt par to, ka tā vērtība ir cilvēki, kuri zaudē, un kopš 90. gada, ja nemaldos, valsts gandrīz trešo daļu iedzīvotājs pazaudējis. Manuprāt, tas gan ir katastrofāli, ja, un es neredzu nekādas. Ja tevī parādījās vienu mazu brīdi, tas tāds cerības stars,
Un es zinu, ka pēc statistikas tajā brīdī bija ārkārtīgs rāvums, ka parādījās bērni ģimenēs. Tas tajā laikā, kad atkal apzināti veidotais negatīvais tēls Šlesers ar savu bērnu lietu ministriju Baštiks, ko vadīja. Un tajā brīdī bija māmiņu algas un bija šī te programma palīdzēt, lai veidotos lielas un stipras ģimenes. Dzemdību namos, kur bija šis te apaļās bumbiņas, kur atzīmē tur meitenīti vai puisītis piedzimis, viņiem ir vienkārši rāvums. Pilnīgi pēc tās statistikas varēja redzēt. Un es tajā laikā mazmeit dzimu un ārsts rādījis, tad pilnīgi tas kā nogriež, tad tur kritums momentāli ir jūtams. Ja, tās lietas ir, un daudz vienkāršāk jau kaut ko uzsīst gaisā. Nu, tiksim, kā tagad Citadeli pirms vēlēšanām atkal būs nauda, kur var apgrozīt, ja, un kur var izšiverēt. Tas ir daudz, daudz ērtāk. Laima, ja runā par laimu, manuprāt, viņi jau sen ir uzsīst gaisā. Un Andrejs vienreiz jau dusmīgs uz mani palika, kas ēterā teica, ka laimas konfetes sevi sen ir sojas mēsli, ja, kuras patiesībā labu vēlot cilvēkam nepiedāvās ēst. Es zinu vienkārši, tā ir tīra šokolāde, viņi vienīgi ir tētā, es no kakao pupām to, nu to es zinu vienkārši. Kā vecs šokolādņiks, un daudziem zīmoliem gājas cauri arī var teikt piekrist tieši to pašu. Kad ir īsti šokolāde. Jā. Ir. Tas, ka viņai ka receptūra ir cita, tam es arī varu piekrist, bet tur arī baigais ir. Viņam nav Milka, jo Milka, nu viņam nav gaišās šokolādes, tā ir viņa problēma. Jūs esat teiksim, ja mēs runājam tad par laimi. Jūs esat ievērojuši, kā laime ir pēdējā gada laikā transformējusies, kā viņa izskatās šobrīd veikali, cik viņa ir patīkami. Jā, tā tiešām. Tās visas lietas, tāpēc kā Rīgas balzāmam, ja labākais suvenīrs, ko kaut kur vest, tādā saprātīgā cenā ir, un tur tā, tas izvēles diapazons ir sākot no kaut kādiem 10 eiro līdz 100 eiro. Tur balzām iepakojums. Excelenti. Tās lietas viss notiek, ja? Bet tajā pašā laikā ir valstiski idiotiskas lietas notikusi. Rīgas vagonrūpnīcas iznīcināšana, Latvijas cukuru iznīcināšana. Es tur varētu skaitīt vēl un vēl. Un atkal salīdzinot ar tiem pašiem Baltkrieviem, viņi kopš atdalīšanās no savienības nav iznīcinājuši neko. Viņi saprata to, ka viņu televizori nav konkurēt spējīgi. Viņi saklabāja savu horizontu, kuram ir LG iekšs. Viņi nopirkuši šo te tehnoloģiju, saglabājot savu horizontu nosaukumu, bet tur ir LG iekšs. Viņš rāda teicami, nu. Labi, mēs aiziem atklāt projām nedaudz. Bet man es par to laimu vēl pateikšu, tā vajag svarīgā lieta. Es teiksim, man tāds mīšs seriāls ir House of Cards, ja? Kārš namiņš, tas par politiku. Un zini, un tur daudz tādas seriāls skatoties, es, var sakot, man liekas, ka varbūt netika pareizi tas nevis nosaukums, bet tā problēma. Problēmai būtu jābūt citādākai. Cik darba vietas ir iznīcināts vai izveidotas? Un tajās darba vietās ir tā lieta, jo būs darba vietas, arī kaut kur laukos, Latgalē, kaut kur, būs dzimstība, būs bērni, būs kas. Jautājums tagad, mūsdien globalizācija dara tādas sūdzes, ka pa taisno nopērk brendu paņem, noņem nost un ievad vagonu ar kaut ko iepakot. Un tad varbūt sāk taisīt tos sūdus. Dānija ražot Jelgavas cukurs. Jā, Dānija ražot Jelgavas cukurs, jo tā bija vislielākā problēma. Ja, viņš to brendu nosper, ieliek iekšā, nevis nosper, nopērk legāli. Jā. Lai vidusmēru Latvijas nekaitinātu. Tā ir problēma. Jelgavas cukuri. Un es valdību, teiksim, aicinātu runāt darbvietu. Nu, teiksim, politiķis arī. Ja soli, tad darbvietas. Labi, Šlesers toreiz nosolīja 50 tūkstoši, es nezinu, kas viņam notika. Nu, kāpēc viņš to neturpināja? Es domāju, tā vislielākā kļūda ir, kad nu, tie solījumi visi, kur tad ir. Bet redz, cilvēki jau nerunā konkrēti, jo politiķis arī tagad soli nekonkrētas lietas vislabāko solīt. Vai konkrēti? Apsoli pēc 5 gadiem novākam strīpu, cik ir. Nu, tad es saprotu tālāk, ko tālāk darīt. Bet tā ir darbvietās jādomā. Pircējs, tie, kas pērk gan laimas končus, gan stabrodas kūkas, gan gutas sulas, viņus ietekmēs, ja mēs runājam par vidējo latvieti, kuram ir svarīgi, ka uz cukuru pakas rakstīts ir Jelgava, viņš aizdomāsies, viņam būs svarīgi, kam pieder, nu kā viņš būtībā pērk tos saldumus. Vai tik tālu neaizdomāsies? Tas būs aizmirst. Tas ir droši, kāds pētījums ir svarīgi, ir, kur akumulējās un kur nogulstās naudas. Un vai šī te nauda, kā, piemēram,
veidojot šos starpvalstu uzņēmumus, ka lūk, šeit ir tikai tā patēriņa daļa, un te nodrošina to, lai tas uzņēmums dzīvo, bet nevis attīstībā, bet tā peļņa un tas viss krējums tiek aizgrūsts kaut kur citur. Mm-hmm. Tā ir tās lietas, kuras būtu ļoti stingri jākontrolē un jāskatās. Jā, bet es pieļauju, ka tā kontrola nav, jo daudz vieglāk ir pārvaldīt kaut ko cīnoties pret kaut ko pret, nekā darot kaut ko par. Mm-hmm. Un manuprāt, tas pirms vēlēšanām būtu ļoti svarīgi cilvēkiem saprast, ka tādam politiķim, labs politiķis cīnītos nevis nosacīti. Latvijas apstākļos nevarētu saukt pa oligarkiem, bet nevis cīnīties pret oligarkiem, bet radīt apstākļus, lai šis te sociāli un biznesā aktīvais cilvēks strādātu uz savu valsti. Tā būtu prasmīga politika. Nevis uzlikt to un pataisīt viņu par slikto un vest pūli, ka redziet, nu, un tad mēs sakam pārvērsties pa suvu un ciemu. Pašiem nav, bet nu, lai tam kaimiņam ar tā gos nosprāks, un tad ir miers. Jā, es gribu pajautāt arī tev vēl. Nu, tevī tas kaut ko maina, kam pieder tagad? Jā, tev garšo laimes gončis, tad... Vispār jau pasaulē tā tendence ir tāda, ka tas pircējs paliek arvien prasīgāks, un viņš skatās, piemēram, ko tā laima, kāda izskatās viņas fabrika, un ko viņš ir izdarījis tajā vidē, un ko viņš ir ieguldījis, un kā viņš izturās pret tiem pašiem darbiniekiem, vai tur nāk līķi mājās, vai tur nāk priecīgi nodrošināt forši cilvēki. Ļoti, ļoti vērtē un balso. Tas balsojums ir tāds, cilvēki balso ar pirkumu. Tā ir pasaules tendence. Es domāju, ka mēs jau arī esam tajā pašā, ka mēs skatāmies ne tikai uz to konču, bet arī uz to kopējo reputāciju. Ja viņi to spēs saglabāt un audzēt, viss būs kārtībā, nebūs nozīmes, kam tas īsti pieder, ja viņi dos apakaļ. Jo redz, kas atkal ziņā ir interesants. Te, kas man būtu interesanti, norēģi nopēja laimu, a īstenībā, iedomājies tagad 1000 sirdis, nu es nezinu, cik tur strādā, apmēram 1000 varbūt tajā koncernā strādā, viss nobijušās ir. A tie visi ir aģenti, nu tā kā laimes, nu darbinieki, kas tur ir iekšā. Un iedomājies tagad visus atlaidīs, visus aizskries, nu tur ar cilvēkiem vairāk nav tik vienkārši. Faktiski tur būtu, tas Norvēģiem būtu tagad jādod savu. Viss būs kārtībā, mēs turpināsim ko. Tas baig jocīgi vispār tas, kas te notiek tagad ir. Vecā labā komunikācija kā kaut kā ņemā klibo. Bet nu labi, gana par šo. Varbūt tur viss notiek. Kas ir tas, ko mums patiesībā tur uzraksta? Tas ir baigi svarīgi, ko tas Norvēģis patiesībā ir teicis un kas no tā viss šeit ir. Tas diemžēl nav uzrakstīts, jā. Tas nav uzrakstīts. To jau baro, kas saka, nu, vidējs skribents baro vidēju publiku. Patiesās lietas kaut kur citur notiek, un atkal mēs viņus nezinām. Mm-hmm. Tā gan ir. Diemžēl, ka tā ir. Bet arī, pabeidzot vēl šo tēmu, to pašu taburadzi, divai blakus taburadzes ražotnē uz Tallinas ielas, turpat netālu. Un tur viss notiek. Kā viņi tur būvējās? Smažo arī. Smažo. Kā iegriežos vēkšanās blakstājusies. Bet pirms tam visu laiku vienmēr smažo. Es gan ceru, ka tā smaža saglabāsies arī pēc būvniecības. Aizvienas iekšā, un tu zini, kas tur vēl interesantāk ir. Es nekad nezināju, ka viņas visas tās sievietes, tur, kas taisās, tur viņas ar rokām tiek taisītas. Protams. Bija tāda sajūta, ka nu, štancē kaut ko, torts. Nē. Šablonā, jā. Nē, gadās, tas ir roku darbs. Tas tāds ir brīdus. Jā, protams, roku darbs. Ja nemaldos, pat ziepakojumu rakstīts, kas ir roku darbs. Varbūt kļūdos. Man mamma kādreiz strādāja Čuzes rūpnīcā haus cehā. Tā bija viņas vājība uz visu mūžu. Mm. Varētu par našķiem nerunājumu. Šeit šodien portāls, kas jauns raksta par bēdīgu slaveno Maksimu un par to, ka šobrīd notiek divi dažādi būvdarbi. Šī traģēdijas vieta tiek nojauta, tiek demontēta, viss šī grausts lielā ēkā pagaidām paliek un pāri ielai būvē Rimi hipermārketu. Un tad arī tev uzreiz bija diskusijas par to, par cilvēciskumu vai vaig, vai tur tīri tas ir bizness. Un kā paši Rimi pārstāvi izteikušies, ka viņiem bija sen to plānojuši jau pirms krīzes gadiem, tas viņiem tā kā apstājās krīzes laiku, un šobrīd atkal, kad viņi tā kā var uzsākt šo būvniecību. Brīva vieta. Nu kā, vecais labais teicinies, tukša vieta nepaliek. Un kā jūs vērtējat šādu soli? It kā bizness ir bizness. Nekā. Zolitūtes iedzīvotājiem veikals ir vajadzīgs, un tas, ka vajag. Viens veikals ir nobrucis, tas nenozīmē, ka tirdzniecība apstāsies. Manuprāt, ka
par to lietu vajadzētu kādreiz runāt, bet nu, tādā profesionālā vidē, un es ceru, ka es kādreiz... Kādreiz šeit tur kādreiz paņems kādu pie dziesmas, tas, kas atbildīgais ir? Tur tā lieta, tur atbildīgi ir redzami, ir skaidri un gaiši. Manuprāt, ka tā lieta aizgāja pilnīgi nepareizā virzienā no izmeklēšanas viedokļa. Jo, un kā cilvēki sāka vērtēt tās lietas, ko nevajag vērtēt, bet nevērtēt tās lietas, kas varētu iedot atbildi. Kāpēc tas notikās? Un, bet tas no šī raidījuma tēma, jā, un es par to nenāšu. Ko tu saki par... Es esmu bišķi pasakojis līdz, kas notika ar viņu torni, to vietu, un kādas tur bija absolūti diskusijas par un pret iedzīvotāji, bojāgājušo radinieki, un kā viņi tika pie tā, kas tur tiks būvēts. Tas nekad tur ir vajadzīga diskusija. Mazliet gribētos, lai tomēr tiek dot iespēju cilvēkiem parunāt par to, kas šajā vietā, kam tur vajadzētu būt. Bet es tev nedaudz oponēšu. Mēs šeit runājam, Rimi ir pārceņam otrā pusē, pilnīgi tik zemesgabals. Tas ir sāpes, ir pilsētai sāpīga vieta. Jā, es piekrītu par to, ka vajag ēst, bet tā ir sāpīga vieta. Rimi pats no tā iegūta, ja viņš uztaisīja diskusiju, kā jūs par to jūtaties. Un reizēm vienkārši paprast, kā tu jūties elementāri. Viss pēc tam var iet uz priekšu. Jā, diskusija norisinās par to, vai vajag šo piemiņas vietu tajā Maksimas, kur ēka atrodas. Kad šobrīd ir, viņi tā kā piedāvā laikam zemi, cik es nopratu no visu tā, lai gan tur ir viss miglā tīts. Un piemiņas vietu tā kā veidot. Andrej, ko tu saki par Rimī, Maksimu Bakstu? Jūsu tās domas, jo faktiski es arī tas pats, es kādreiz biju tāds autokrātāks. Man likās, ka nu, te vajag izgudrot bum, bet tieši tā, nu, kas tad ir veikals pēc savas būtības? Nu, šis veikals šim rajonam, tāpat kā Aivars teica, nu, kad tiem cilvēkiem vajadzīgs. Acīm redzot, tas ir tāds, nu, neteiksim, kultūras centrs, nu, tāds jocīgāk veidā, bet sociāls ir cilvēks sociāls centrs. Un faktiski, nu, ja tu vari izgudrot tiešām tādu apģitāvi, tad izgudrot, nu, kā mēs, ko mēs darīsim, vai vajag to piemiņu zini, nevajag zini, tas tikai, jo cilvēks pēc savas būtības arī grib parunāt vienkārši, viņš grib izteikties, viņš grib, lai viņam uzprast, tad viņš ir svarīgāks. Un tas zīmols, kurš pirmais iemācīsies komunicēt ar savu patērētāju, tas tā vinnēs, jo viņš sajūtēs, tas ir mans Rimī vai mana Maksima. Jo ne jau, es... Viņš pavēl, atkal es atvienojos, cepamies. Ja, visi jau domāja, ka Maksima ir nosprāgs. Divas atlaiž akcijas un viss nostājās savu vietā. Jā, taisnība, jo es vēl mazliet... Ciniski. No vienas puses gribu mazliet aizstāvēt Maksimu. Ne jau Maksima tur gribēja, lai cilvēki sabrūk tā Maksima un tam līdzīgi. Vienkārši viņiem tā, atkal tā stulbā komunikācija bija tāda, ka briesmīgi, viņi, briesmīgi, viņi bija augstprātīgi, briesmīgi un tam līdzīgi. Manuprāt, ka komunikācija pat viņu padarīja tajā brīdī. Par vainīgo. Viņu tā komunikācija padarīja, nu, neatgriežamies. Par to mēs varētu runāt atsevišķi, par to raidījumu, par to notikumu. Tur notikās muļķības. Visus pārsteidz, un arī varu pārsteidz. Un vislielākais idiotisms, kas notikās, bija ap šicu, ap to, ka tur to kritušo vārdi ir jāslēpj, un sāk parādīties visādi feiki, ka tur ir bērni, un tur ir kaut kas vēl rāpjo, un kaut kāda bērna roka, un bērna galva gruvešos. Pēc tam salīdzinot, ka izrādās, ka tā bērna galva ir iemontēta, un gruvešos, un arī tik liela, kā Belarus traktora aizmugurējais ritenis. Nu, murks pilnīgais. Tā informācijas telpa ir konstanta, un jo viņā ir mazāk patiesības, jo vairāk vietas ir izdomājumiem un fantāzijām. Daivar, slikta ziņa, laba ziņa medijiem. Tas ir vienmēr. Nu, ja viņi nav, tad viņi jārada. Nu, jā, nu, paskaties, ka šitas pats virsraksts tur jau nebija uzrakstīts. Nu, kad beidzot Zolotūtas iedzīvotājiem būs veikals tā vietā. Nē, pie Zolotūtas Maksima drupām tiek būvēts Rimi. Nenovāco drupas pat. Drupas, nomāk. Jā, uz drupām visu. Es gribu pavadāt Ignisē, kā ir ar tām komunikācijām? Tiešām ir tik bēdīgi. Maksima, Rimī, tie tomēr lielie grandi, viņiem tur strādā komandas veselas. Ne jau viņi tur viena tanti, tur viss domā, ka veikalu būvēs. Diemžēl traki. Nu, pēc visiem liekas, ka tā nav katreiz šķiet, kad mēs taču augam man apkārt ar visu tā informāciju un izglītību, kā vajadzētu un tā. Nu, toreiz bija tāds fēlers. Bet es atkal par to individuālo atbildību. Nu, tajā laikā Facebooks bija pilns ar melnajiem karodziņiem un visi lamājās un ņēmās.
Tagad un boikotē, nu cik ilgi boikotē. Es, piemēram, ar ļoti lielu lepnumu, es tiešām jūtos izturējus gan ilgu posmu, es neesmu iegājis maksimā. Tas ir mans balsojums. Nevis par to, kad kurš bija vainīgs un kurš nebija, bet par viņu attieksmi. Tas man bija ārkārtīgi izšķiroši svarīgi, kā viņi izturās pret cilvēku sāpēm. Vai es varu tur ieiet, vai man ir forši tur ieiet, un mūsu ģimene tur neiet. Nu, kas būtu, ja mēs tomēr mazliet empātiskāk izturētos pret to, kā viņi vērtē to situāciju. Piedod, man lūdzu, man ir jāpārtauc tevi un jāpārtauc raidījums, jo ir stunda pagājusi. Diemžēl, es labprāt vēl parunātos. Man bija vēl labas tēmas, par ko parunāt. Bet par to citā reizē. Manuprāt, bija ļoti interesanta saturiska saruna. Liels paldies, ka atnācāt ciemos, lai izdevusies atlikušī nedēļa. Paldies, skatītāji, tas šodienai viss. Tiekamies rītdien, 5:00 raidījumā Preses klubs.